Darbie skatītāji, šīs dienas tēma būs sievietes sportā un menstruālais cikls. Tā ir tēma, par ko mums ir jārunā, jābūt informētiem un jānovāc vienreiz šis tabū, kas iespējams ap šo tēmu ir. Ja? Tas vīrieši sportā sasniedz savus augstums daļu testosterona. Sievietes ķermenis ir pilnīgi citādāks. Mums ir estrogēns un progesterons. Un tad, kad notiek šis menstruālais cikls ovulācijas laiks, tad sieviete iet cauri sāpēm. Viņa iet cauri vājumam, motivācijas zudumam. Un ar to ir jārēķinās sievietēm, kas ir profesionālā sportā. Ap šo tēmu ir daudz intrigas un sarunas, tāpēc, kad sieviete, kas sporto un daudz sasniedz, viņa var no sevis tik daudz ko izsmelt ceļā uz šiem panākumiem, ka pēc tam rodas veselības problēmas. Tāpēc mums ir jāņem vērā katra individuālais organisms un psiholoģiskās nostājas. Armand, ja. Es tev parādīšu divas bildītes, un tu man pakomentēsi. Lūdzu. Ja? Šīs ir sievietes atlētes, un ko tu vari pateikt par šo tēmu? Nu, zin kā, tur ir tas tās robežas, man šķiet. Viņas ir pietuvojušās robežām, kas ir fizisko spēju robežas, man tāda sajūta. Tieši tā. Ja? Tieši tā. Fizisko spēju robežas, un tāpēc ir svarīgi treneriem, speciālistiem arī iesaistīties treniņu procesā. Lai sievieti neizspiež sev pat daudz, jo ir tāda sieviešu atlētu trijāde, kur cīnās, teiksim, par to, lai sievietei neiztrūktu menstruālais cikls. Pēc tam, kad viņa sevi ir pārspiedus, arī progesterons regulē to, kad ir kauli stipri sievietei. Jum. Un arī sportojot, viņi var izsmelt arī šos resursus, jo menstruācija laikā hormoni svārstās augšā, lejā. Un sieviešu sportistēm, kā viņas var paredzēt, kas notiks, kad būs sacensības, ja? Kā viņas jutīsies, viņas to nevar paredzēt. Līdz ar to viņas var iesaistīt, teiksim, kontracepcijas līdzekļus tajā visā. Ja? Un ir jādomā par veselību un ir jādomā par sasniegumiem vienlaicīgi. Ja? Nevajag domāt par to nekā negatīvi, jo šīs te menstruālais cikls ir tieši tāds pats asins kā jebkur citur ķermenī. Un ko jūs tā klusiņām sēžat tā? Nē, es tādu, man šokā. Pozīcija ir vienkārši. Es saprotu, ka veicim ir baigi vienkāršā dzīve. Vienkārši, jā. Uzreiz es saku. Veicim ir vienkārši. Gunta, runā tu. Es neko. Nu, ko es jā, ar man tagad es neko. Veičiem ir vienkārši. Veičiem ir vienkārši. Nu, dāmām ir sarežģīti. Jā. Dāmām ir sarežģīti, jā. Bet tās nekad nav, sievietēm nav traucējis sasniegt olimpisko zeltu. Pa to es brīnos. Jā, vairākas sievietes sasniegušas olimpisko zeltu, nostādījušas sev psiholoģiski un aizgājušas līdz tam. Gunta, vai ne? Nu, es jau domāju, ka jāmeklē, nevis jāmeklē, bet no sievietēm jāmēģina rast šis balans, ja? Balans starp šiem hormonu vētrām un saviem mērķiem un kā to visu saplūdināt tā, lai beigās, nu, piemēram, ir šī zelta mērķa. Bet tur jau trenerim baigā loma arī. Arī, nu, es domāju, trenerim un arī ārstiem un visiem komandām, jā, jā, jābūt tādiem, vienā laivā jāzina par dažādām Zobratīm, lietām. Zobratīm, tur visi jā, šitā iet. Jā. A kā ir sievi, nu, komandā, basketbola komandā, nu, jūs taču esat, tas ir mikroklimats jums tur, vai ne? Jūs taču saprotam, viss ir normāli un tāpat tas nekad nav traucējis aiziet uz panākumiem, vai tomēr ir bijis tā kādreizēm, nu? Var jūs, kad ir hormonālās vētras kādā? To jūt, jā, reizēm jūt, jo tiešām šīs hormonālās vētras garstāvokļu maiņas, jā, tās notiek, bet tas tiešām galu galā netraucē virzieties uz šo mērķi, jo tu zini, ka, piemēram, mēneša tajā laikā tu būsi tur nedaudz, nu, tāda savādāka, jā, un tāpat tās kā cits mērķis savā mēneša laikā būs savādāk, bet to pieņemot un ar to strādājot, viss ir iespējams, manuprāt. A treneri tad arī kļūst par speciālistiem, vai ne? Zin kā, treneris vīrietis duši, viņš nevar teikt, es zinu, kā tu jūties. Un kā viņš var zināt? Viņa tā kā tā nejautā, kā tu jūties, vai ne? Viņš zinās, kā tu jūties, ka tu pasaki. Manuprāt, tas ir tas vienkāršākais pateikt. Nu, treneri, man šodien grūti, piemēram, vai tur. Bet to jau visu atrunāt, tāpēc arī, manuprāt, varbūt ar treneri to nerunā, tu iet pie ārsta vai, nu, pie terapeita iet un to saka, un tad terapeits ir tas, kas runā tālāk, un tad jau treneris pats redz, kā spēlētāji jūtas un kā labāk darīt. Sievietēm ir svarīgs sports, jā, veselībai. Arī tad, kad ir cikls, arī tad vieglas kustības, tas vienmēr ir ieteicams. Tāpēc ir jārunā par to ģimenēs, ir jārunā par to sportā, lai būtu veselīgs šis sports, lai būtu hormonāli tiktu regulēts, lai netiktu pārspiedz, bet arī, lai netiktu, lai tas nebūtu tabū, lai meitenes turpinātu sportot. Un tāpēc arī
Par to runāsim, par to sapratīsim, ka sievietes ir sievietes, vīrieši ir vīrieši, un pievērsīsim uzmanību šim veselības aspektam, ka fiziskās aktivitātes tāpat mēs turpinam, mērķi ir sasniedzami, bet vienmēr skatāmies uz savu organismu individuāli un nevajag arī sevi pārspiest. Tā kā par to arī mēs esam parunājuši, jā, pacēlām, es esmu nosvīdusi. Tu esi iesvīdusi. Jā, es galīgi iesvīdusi. Tas bija traukums mazais. Tas bija, jā. Es jau varu mazliet iesvīdusi. Viss ir kārtībā, tā ir mazliet. Jā, tas ir blakus tepat un starp mums.